Re, viss ēters ir te! Šodien dzimšanas diena Nacionālā teātra leģendārajam aktierim Kārlim Sebrim. Viņam paliktu 105. Viņš un vēl neskaitām daudz citu aktieru veidojuši Nacionālo teātri par tādu, kādu mēs to pazīstam. Teātra 100 gadu vēsture ir arī latviešu teātra un mūsu aktieru meistarības vēsture. Kolēģi Anda Bauša ielūkojās arhīvos. Pēc šīm fotogrāfijām jau varētu sastādīt latviešu Nacionālā teātra vēsturi. Tie ir visi lielie pīlāri balsti, kas balstījuši un nesuši repertoru smagumu uz saviem pleciem. Visiem smagajiem gadiem cauri. Berta Rūmniece ir viena no pirmajām aktrisēm un tiek saukta par latviešu teātra māti. Jau jaunībā spēlējis vecu sieviešu lomas. Anta Klints, Lilija Ērika, Jūlija Skaidrīta, Jānis Osis, Aleksis Mierlauks, Žanis Katlaps, arī režisors Alfreds Amtmanis Briedītis ienāk teātrī pagājušā gadsimta 20. 30. Gados un izdzīvo arī kara un pēckara gadu teātri. To pēckara dramaturģija varbūt to, kāda ienāca teātrī, ja? Stipri attālināta no dzīves, diezgan tāda samocīta, ja? Idejas vārdā rakstīta, bet viņi tomēr centās visus šos cilvēkus parādīt kā dzīves cilvēkus, ar visām vājībām, ar visu. Bija 1953. Gada 5. Marts. 2018. Kā šodien atceros, nolikts cepļa, pirmais lasīšanas mēģinājums, eksemplāri sagatavot, ansambuls jau sanāca, ienāk direktors Rihards Andersons un saka tā, Staļins ir miris. Vai nevajadzētu Briedīt atcelt mēģinājumu? Briedīts tā, kā viņš vienmēr tā atcelt degunu iekrekšķējās. Nu, ja mēs varētu ar to mēģinam atcelt un viņu uzcelt no kapiem augšā, tad jau to vajadzētu darīt. 40. 50. Gados teātrī ienāk jauni cilvēki, ar kuriem mums lielā mērā asociējas Nacionālais teātris. Klāk! Nē! Nē! Nev bērns, nē! Puika! Es jūs vairs nepazīstu. Jā, pēc tam, kad es arī jūs vairs nepazīstu. Jūs pēdējā laikā esat kļūst tik nervos. Taču tas ir arī laiks, kad politiskā dzīve ietekmē teātri. Repertoārs tika stingri kontrolēts, visām izrādēm bija jābūt cenzoru apstiprinātām, reizēm pat divreiz. Pirmizrāde Rīgā drīkstēja notikt tikai pēc pirmizrādes Krievijā, un izrādē bija jāatspoguļo padomju dzīves gaišās puses. Pēc izrādes kolhoznieki pastāstīja galveno lomu tēlotājiem par saviem iespaidiem. Mēs nevarējām tā lepni pacelt galvu, teikt, ejiet jūs visi. Pievēlla, es darīšu tā. Nē, ja jūs prasiet, jā, tā ir laba lieta, viss šitas ir, to mēs darījām, kas apakšā palika. To mēs tikai zinām, tie apkārtīja. Teātris kļuva simboliskāks, poētiskāks. Režisori meklēja jaunu teātra valodu, aktieri kļuva par savu skatītāju elkiem. Teātrī šos leģendāros cilvēkus atceras un piemin ikdienā. Vecāko aktrišu ģērbtuvē pie sienas izveidots saraksts ar dāmām, kas šeit grimējušās. Bet paskatieties uz šo spoguli, kas ir redzējuši Bertu Rūmnieci, kas ir redzējuši Antu Klinti. Tas ir veco laiku ģērbtuvs spogulis, skapis un te ir spogulis. Divas tādas vecas mantas un lustra. Līdzīgs ciltskoks ir arī vienā no kungu ģērbtuvēm. Tur kādreiz sēdēja Osis. Tad tur sēdēja Sebris, kad Jaunšāns pārgāja aktieru statusā, tad arī viņš apsēdēja šajā ģērbtuvē. Te sēdēja Jānis Kubils, Gunārs Cilinskis, kāpēc pildēm redzams. Aktieru darbs ir gaistošs, saka ģērbtuvē sastaptā Daci Bonāta. Teātris simtgade ir īstais brīdis atcerēties. Anda Boša, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.